Ford Mustang e-mach ir neparasts elektromobilis. Tas nes klasiskā amerikāņu benzīna muskuļauto nosaukumu un pat logotipu. Taču faktiski ir 5-durļu fastbacks, tātad pilnībā derīgs ģimenes vai biznesa auto. Vai pat abi kopā. Kura no šīm daļām parasti ņem virsroku, labi zina Latvijas basketbola līgas direktors Kristaps Janičēnoks. Četrkārtējais LBL čempions ikdienā stūrē Mustang e-mach, kas uz laiku nodots Latvijas basketbola savienības rīcībā. Tiešām ļoti jaudīgs auto, 3, cik tur sekundes ir 100 km stundā, tāds auto man nekad nav bijis. Gandrīz superauto uzrāviens gan raksturīgs pašam jaudīgākajam un dārgākajam e-mach GT. Vispār automašīnas jaudas vārstās no 269 līdz pat 487 zirgspēkiem, un pusē modeļa ir pilnpiedziņa. Kā atzīst pats Kristaps, attiecībā uz bezizmeša autos sākumā viņš bijis nedaudz skeptisks. Man pašam nebija elektroauto, un tad radās iespēja ar Fordu braukt, un šobrīd tās attiecības uzlabojas ar katru dienu. Uzskatu maiņu sekmējas ne tik daudz ātrums un dinamika, cik elektriskā Mustang praktiskās kvalitātes. Braucot ar šo auto jau kādu laiku, kādu mēnesi, esmu sapratis, ka auto vizuāli izskatās mazāks, bet īsti dzīvē ir liels, un te var četri cilvēki brīvi ietilpt, un pietiekoši liels bagažnieks, tā kā, un arī priekšā var nolikt, ja kaut ko vajag izrādās nesen atklājumu. Standarta 810 litru bagāžniekam palīdz 136 litru telpa zem priekšējā pārsega. To angliski pieņems dēvēt par frunk. E-mach ir arī augstvērtīgāka salona apdari un dažādas papildus funkcijas. Katrā ziņā Ford Mustang ir saglabājis to ātrumu, to jaudu, kas ir, jo šis elektroauto tiešām ir jaudīgs un ir opcijas, es paspaidīšu to lielo ekrānu. Tajā var aktivizēt asākus braukšanas režīmus. Auto paliek daudz stingrāks, sportiskāks un ar skaņu. Elektriskais Ford pilnībā izpilda Krista prasības pret komfortu, pat ja tie ir ventilējuma sēdekļi. Atšķirībā no basketbolistiem, kam automašīnas ir pašapliecināšanās rīks, Janičēnokam tas ir transporta līdzeklis. Bet vai tas vienmēr varētu būt elektrisks? Ja man jāatbild tā konkrēti uz jautājumu, tad es saku, ka jā, es pieļauju, ka šis auto varētu būt nākotnē mans auto. Neraugoties uz atšķirīgo dizainu, pie Mustang e-mach gabarītiem un pārredzamības var ātri pierast. Un tā kā tas ir elektromobils, tad stāvvietas pilsētas centrā ir par brīvu. Tā lielākā, protams, nianse ir lādēšana. Teorētiskā Mustang e-mach sniedzamība ar vienu uzlādi ir starp 400 un 610 km, tātad sākot ar 200 km vienā virzienā. Tur papakaļ, Rīga Liepājas nevar izbraukāt, jābūt godīgam, tad man Liepājā vajag lādēt. Es varbūt kļūdos, bet tās ātrās uzlādes nav, un tad man jārēķinās ar kādu stundiņu pavadīt mašīnā vai staigāt pa Liepājas promenādi labākajā gadījumā. Tādējādi vienīgais lūgums Ford inženieriem – ietilpīgāka baterija. Pat labam tās ir 76 vai 98 kWh. Mans noteikti tas sapnis būtu, lai elektroauto tas range būtu lielāks. No 700 ok, kaut vai 500 km, bet tiešām 500 un ziemā. Noslēgumā uzdevām Kristapam Janičēnokam ar elektrību nesaistīti jautājumu. Proti, ar ko viņam vispār asociējas nosaukums Ford Mustang? Katrā ziņā ne ar elektroauto. Pirmo reizi teica, ka ir Ford Mustang elektroauto. Kāpēc? Amerikāņu klasika laikam un viss. Bet iekāpjot, turēs pirmam kādām pavisam cits dizains. Nekā Ford Mustangam, kas nav elektroauto. Man asociējās pēc pirmās pieredzes, man ir tā, ka super dinamisks, ātrs, pilsētvidē ļoti piemērots.